par iekļūšanu, ja nemaldos, labāko 16. Tā kā šeit arī tieši tāpat, kā mēs iepriekš pirms dažām stundām vērojam sacensības pāriem, arī šeit ir cīņa par izvēles programmu. Nu, faktiski tas ir pa leisgadu dalībniekiem. Un tagad jau nākamie sportisti – Šarlēna Unāra no Itālijas un Marko Fabri. Ladies and gentlemen. Diezgan ilga sākuma pauze. Diezgan elegants pārlecina, bet būtībā to sportisti izpildīja, lai izvairītos no kritiena. Sāks rumbas obligātās dejas soļi. Diezgan jauka un interesanta deja, un redzējām līdzīgi kā iepriekšējiem pārim arī labs noskaņojums, jauks elegants kustības, tas, protams, dominē. Šis ir laikam vienīgais veids, kur ir atļauts arī balss vokalizācijas, nevis tikai skaņas, bet arī vārdu izteiksmē, tad pilnīgi brīvi izmantojam vispieejamā un sportistiem vēlamā muzika. Nav jāskatās, lai tas būtu tikai instrumentālais, lai tātad nebūtu šeit vārdi iekļaut. Un vēl kas ir interesanti, lai gan no vienas puses ir tāda brīvība dot un it kā pārākums pār citiem veidiem, vismaz daisadošanā, savukārt ir arī diezgan strikti ierobežojumi. Nu, piemēram, arī šis pāris diezgan ilgi uzturējās statiskā pauzā pašas dejas sākumā. Un maksimāli pieļaujamais sekunžu skaits uzsākoties muzikai ir līdz 10 sekundiem. Ja pāris 10 sekundžu laikā nesāk uztēties, tas ir sodāms kā neadekvāts darbības. Līdzīgi šie te sekundžu ierobežojumi attiecinām arī uz dažādu veidu pauzēm. Piemēram, visas programmas laikā, gan īsajā dejā, gan izvēles dejā, drīkst apstāties līdz pilnīgajam stāvoklim tikai divas reizes, nevairāk. Un katrai no tām apstāšanās reizēm ir jābūt negarākai kā līdz 5 sekundēm. Tātad jābūt visu laiku šai te dinamikai, kustībai un nedrīkst stāvēt. Ir aizliegts arī vaļāties pa lētu, tur, es nezinu, izpildīt
izpildīt kaut kādas interesantas kustības, jeb kādu veidu partnerim atrodoties guļus. Vienīgais pieņemamais variants ir nolaišanās uz ceļa, bet tam arī jābūt pietiekam īslaicīgam, ne ilgākā dažas sekundes. Līdzīgs variants attiecas arī uz pacēlieniem, piemēram, arī mūsu pāris pārkāpto nepieciešamo īsā pacēlienu maksimālo sekundes skaitu, tas ir 6 sekundes, un par 7. Sekundi, par piezemēšanos 7. Sekundes laikā jau atkal ir sodpunkti. Tagad diezgan daudz tāds strikti ierobežam jāslido. Trenerim ar hronometru jāskrien līdz programmas veidošanā. 22 gadi Šarlēnai, 23 Marko. Jāsaka, partneri nāk no Francijas, kur ir līdz šim pārstāvējis ar citu partneru, Žilēm Pulmē, līdz 2007. Gadam. Nu, tagad divus gadus kopā ar Marko Fabri pārstāv Itāliju. Liela panākuma viņiem nav bijuši. Pērn, debitējot Eiropas čempionātā, viņiem bija 19. Vieta. Līdz šim labākais rezultāts 49.80, un tagad redzam 52.45. Atkal... Nu, nav nemaz tik.